tātad 2021. gads 11. marts, vēl viens mazs sižetiņš, zilā govs, restorāniņi, laipu iela, skats uz Pētera baznīcas torni, kas vīd, un līvu laukums, un Krievu drāmas teātrs, līvu laukums, jā, sniegs, un ir augsti. Patiesībā 11. marts, nu, ko mēs neteiksim. Un slavenais malnais kaķis švarts kā kace. Jā, nu, vispār cilvēki ir. Nav tā, ka visi sēž mājās, vispār ir, un vecrīgi ir ievīļot vieta, pastaigu vieta arī